Nu ko, jauna nedēļa, jaunas sacensības un šodien esmu Priekulē, kuru varētu nosaukt par kalendāra mīļāko posmu, varētu tā teikt. Jo, kā mēs visi, es domāju, kas šo trasi zina, ka viņi ir diezgan interesanti ar daudz notikumiem, es domāju, tieši kūleņa ziņā. Manuprāt, trasa rekordiste. Tagad jāaiziet mazā pastaigā pa trasi, pirms vēl nav sākušies treniņi, lai apskatītos, kādi viņi vispār ir. Kaut kādas interesantas vietas, kur varētu kaut ko noķert foršu. Ja dalībnieki iet un skatās, kāds segums trasē, tad es eju pa trasas malām un skatās, kur var stāvēt un fotografēt foršāk. Nu ko, tikko beidzās dalībnieku sapulce. Izrunāju pāris lietas un tieši jau minēju tos daudzos kūleņus un tad šogad ir drošības pēc izdomāts, ka pēc pirmajiem trīs kūleņiem tiks laistīta trase, lai mazāk ātrumu, lielāk slidināšanas un tā kā mazāk iespēja apmest kādu kūleni, bet nu tas, protams, saprotams, jo drošība ir pirmajā vietā, lai cik skatītājiem visiem patiktu kūleņi, tomēr sportistiem es domāju, ka nepatīk kūleņi. Jau pirmais, laikam, puskūlenis sanāk, īsti neredzēju. Pamanīju, kad jau ir apgāzies uz sānēm un skumji. Ko, tagad pusdienu pauzīti maziņu, iedīs sasvīduši karsmaizīti, ļoti garšīgi gan jau būs. Un tad jau atpakaļ uz trasu izdevās noķert, nofočēt vienu kūleni un uzfilmēt vienu ar telefonu un GoPro. Labi, es neskējies, kā ar GoPro sanāca, bet nu cerams sanāca. Tā kā tā, pagaidām forši viss patīk. Baigā ātri nav laiku ierunāt kaut kādas runas garās, dziļdomīgās. Tāpēc, ka viss ļoti raiti notiek un visu laiku jāapšķaun jāfilmē sacensības, tāpēc jā, tagad paēdīsim. Tagad ir izveidojusies smieklīga situācija, ka es filmēju jaunu vlogu Priekulē, bet vēl iepriekšējais no biķerniekiem nav samontēts, jo ir tā kā ikdienas darbs un tas tā kā nedaudz piebremzē visu šo procesu, bet
es biju jau tā kā apsvērts domu nedaudz padoties šajā video filmēšanā, bet tikko ejot uz trasi satiku vienu tiesnesi, kurš teica, nu kad būs video, kas skatās un gaida, un bija riktīgi forša sajūta, ka kāds skatās un tiešām arī gaida video, tāpēc tas ir devis jaunu motivāciju tā kā turpināt filmēt. Būs video. Nu ko, sacensības priekulē noslēgušās ar diezgan iespaidīgiem fināliem un, protams, arī kā neiztikt bez kūliņiem. Par laimi izskatās, ka visam viss ir kārtībā pēc visiem kūliņiem. Un jā, sacensības ļoti, ļoti forši, viss rait notika, viss ļoti forši. Un jā, priekula viens no maniem mīļākajiem posmiem. Un tas šodien arī viss. Paldies, ka skatījies video. Cerams patika. Un tad jau tiekamies nākamajās gonkās. Atā!